Re, viss ēters ir te! Lai paustu atbalstu Ukrainai tās cīņā pret Krievijas agresiju pie apmēram 400 Rīgas skolām, bērndārziem, bibliotekām, kultūras centriem un, protams, arī citviet izvietoti Ukrainas karogi. Savukārt kongresnamā ir paredzēts atvērt Rīgas vienoto atbalstu centru Ukrainas pilsoņiem par palīdzību kara bēgļiem galvaspilsētā. Šorīt saruna ar Rīgas mēru Mārtiņu Staķi. Labrīt. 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 Mēs nu pat ziņās vēstījām, ka iespējams tuvākajā laikā jau palielināsies bēgļu skaits arī Latvijas virzienā, ja mēs runājam par pašvaldības atbalstu Ukrainā karā cietušajiem un tiem bēgļiem, kas ieradīsies mūsu galvaspilsētā. Cik daudz bēgļu gatavi ir uzņemt Rīga? Tur ir vairāk līmeņi. Ir pirmais līmenis, kurā mums ir apzinās tās vietas, kuras mēs varam izbitināt, kas sniedz šādu pakalpojumu, tādi vairāk tūkstoši, bet mūsu civilās aizsardzības plāns paredz vairākus līmeņus. Līdz pat tam, ka mēs izvietojam, piemēram, arī skolās. Taču nu, es domāju, ka lielākais potenciāls slēpjas mūsu pašos, mūsu ģimenēs. Pats svarīgākais, kas mums šobrīd ir, kā šie cilvēki to varētu dabūt pēc iespējas vienkāršāk un ātrāk. Un tādēļ Rīga nākus ar iniciatīvu izveidot Rīgas vienotu atbalstu centru Ukraiņu iedzīvotājiem. Un tā doma ir tāda, ka tā ir viens pieturas aģentūra. Mēs varam iedomāties, kādam šausmām izgājas cauri ir bēglis, nonākot līdz Rīgai. Un būtu tikai nežēlīgi pret viņu, ja viņš tagad vēl tiktu dzīves par dažādiem kabinetiem. Viņš atnāk vienā vietā, tur ir gan valsts iestādes, kā PMLP, kā valsts ugunsdzēsības dienas, valsts policija, vakcinācijas centrs un arī pašvaldības iestādes, izglītības iestādes, tātad, kur bērnu sūtīt skolā, mūsu sociālās dienas, psiholoģiskā palīdzība un tā tālāk. Un tad, kad cilvēks ir izgājis un dabūjis visu savus vajadzīgos dokumentācijas, atsevišķi stāvs būs arī nevalstiskajam sektoram, kur viņš var iet un dabūt arī tīru praktisku palīdzību. Šādu centru mēs esam gatavi izveidot nekavējoties. Šodien par to lems Saima, mēs aicinām prezidentu viņu arī šodien izsludināt. Piektdien par to esam gatavi sasaukt ārkārtas domas sēdi, lai jau pirmdien šāds centrs sāk strādāt. Ar attiecīgajām valsts iestādēm esat jau runājuši? Tieši tā, visu vienošanās ir panākts, un kādēļ arī kongresnams, šī vieta, pirmkārt kongresnams jau vienreiz ir tādu centru, tieši vakcinācija ir izveidojis. Otkārt kongresnam šobrīd ir brīvs, viņš gaida brīdi, ka būs akustiskā koncerta zāle, bet es domāju, tas ir tīri arī simboliski pretī Krievijas vēstniecībai, lai šie cilvēki redz, kādu veidu humanitāro krīzi viņi šobrīd ir radījuši pasaulē. Nedaudz konkrētāk pieņemsim par to, ko jūs jau minējāt, pieņemsim skolēni. Kā viņi, nu kas būs, kāda tā iespēja nonākt Rīgas skolās, kā šobrīd tas tiek koordinēts, domāts par to arī pašvaldības bērndārzos? Jo tie ir ukraiņu bērni, kuri runā ukraiņu valodā, kuri mācās ukraiņu valodā. Mēs vadīsimies pēc tā paša principa, kā Rīgā, tātad tuvāk viņa dzīvesvietai. Tas ir galvenais, kas ir bērniem, tātad to mums. Otrs ir nodrošināt viņam palīdzību, ka viņi var apgūt valodu un psihologu palīdzību. Arī tas mūsu skolās jau ir Rīgai īstenībā šo ir diezgan liela pieredze. Jā, nu, tajās intervijās, kas ir arī izplatīts medijos, bēgļi saka, ka viņi netaisās palikt ilgi. Tajās valstīs, uz kurām viņi šobrīd dodas, viņi grib, lai karš beidzas, lai pēc iespējas ātrāk varētu atgriezties mājās. Protams, mēs nezinām šobrīd, kā notikumi atrisināsies, turpināsies. Nezinām, cik ilgi viņi paliks šeit. Būs noteikti daudz cilvēki, kuri gribēs strādāt, gribēs darbu, nevis tikai dzīvot uz pabalstiem un uz ziedotāju palīdzības. Kāds ir iespējas, vai šobrīd arī par to Rīga spriež un plāno? Jā, ukraiņi čakla tauta, un es pieņemu, ka daudz no viņiem nevēlas būt tā teikt, palīdzības saņēmēji. Mūsu kapitāla sabiedrības jau ir sagatavojuši sarakstu, un es domāju, ka viens no galdiņiem mūsu vienotajā atbalsta centrā būs tieši galds, kur jūs varat saņemt visas vakantes. Gan Rīgas satiksmi, gan Rīgas nama pārvaldnieks, gan arī citi jau šobrīd uz tām rokām gāja darbinieks, tā kā mēs esam arī tam gatavi. Pagājušajā nedēļā Rīgas doma rezervēja 500 000 eiro, lai sniegtu palīdzību kara bēgļiem. Ir šobrīd kāda aprēķina, cik tad īsti tas finansējums būs vajadzīgs? Nu, aprēķini šādi nav, mēs šobrīd arī gaidām, kādu veidu palīdzību ir vajadzīga. Tas, ko Ukrainas puse saka, nauda numur viens, ieroči, to mēs palīdzēt nevaram, degvielu, to visu ar tā būtu vest no Polijas, Ungārijas un medikamenti. Un, domāju, nauda un medikamenti, tās ir tās divas lietas, uz kuru mēs arī visvairāk koncentrēsimies. Un arī šajā likumā, ko šodien pieņem Saimā, ir arī atruna, ka pašvaldības tagad arī juridiski drīkstēs ziedot naudu pataisno arī Ukrainai. Jā, vēl svarīgs aspekts arī par etnisko, teiksim, lai neveidoja šāds etniskais naids galvaspilsētā. Mēs zinām, ka dzīvo dažādu tiešām tautību pārstāvju mūsu galvaspilsētā pēdējā laikā aktīvi izskan prasība pārdēvēt, nu, vairākas Rīgas ielas, nu, piemēram, Maskavas par Kijevas vai Antonijas ielai, kur atrodas Krievijas vēstniecība, arī piešķirt citu nosaukumu vai kas tāds vispār šobrīd tiek plānots? Jā, bet pirms tam es tomēr gribētu pateikt vienu citu lietu, jo amatpersonas šodien aicina būt vienotiem sabiedrībā, un es pilnībā atbalstu šo aicinājumu.
ja šobrīd latvietis vērsīsies pret Krievu, Krievs pret Ukrainu, Ukrainas pret Baltkrievu un tā tālāk, mēs patiesībā vienkārši pienesīsim munīciju mūsu pretiniekam, mēs vienkārši pienesīsim munīciju Putinam. Un tas ir tas, ko mēs nedrīkstam darīt. Ja mēs šodien būsim vienoti visi kopā, tas ir tieši tas, kā mēs varam darboties pret Putina plānu. Jo ko mēs redzam? Putins ir tautas slepkava. Savas tautas slepkava, to mēs redzam masveida iznīcināšana Harkovā. Viņš ir brāļu tautas slepkava un viņš arī citu tautu slepkava, kā mēs to redzējām Sīrijā. Tātad viņš nešķiro nevienu. Tajā brīdī, kad šeit nedodies kritīs bumbas, tās kritīs uz galvas, nešķirojot. Putinam ir vienalga. Un tāpēc tikai esot vienoti, esot pret šos lielo slepkavu Maskavā un viņu sīko marioneti Baltkrievijā, tas ir vienīgais veids, kā mēs viņus varam dabūt uz Hāgas tribunālu. Ielu pārdevēšana aktuāla? Un arī ielu pārdevēšana ir aktuāls jautājums. Mēs esam sapratuši, ka ielu pārdevēšana ir īstenībā juridiski grūtākais un garākais process. Šobrīd daudz vienkāršāk būtu atrast kādu laukumu, kurām vēl nav nosaukumu, un to pārdēvēt, piemēram, Kijevas vai kā cita vārdām. Pilsētas attīstības departamentam jau ir uzdots mums šādu, kā saka, vietu atrast, un politiķi par to ir gatavi arī lemt nekavējoties. Jā, starp citu, kā šobrīd norisinās Rīgas domas pozīcijas opozīcijas komunikācija? Ir sapratnes savā starpā? Mums ir bijuši gan nosodījuma balsojums un atbalsta balsojums, pa kuru nobalsoja 7 no 6 frakcijām. Vakar mēs balsojam arī par sadarbības pārtraukšanu, līguma laušanu ar 5 sadraudzības pilsētām, Minsku, San Pēterburgu, Maskavu, Kazaņu. Arī tur nobalsoja 7 no 6 frakcijām. Šobrīd vienīgā frakcija, kas nepievienojas šiem atbalstiem Latvijas-Krievas savienībai. Ko nozīmē šis balsojums pārtraukt sadarbību ar šīm valstu, teiksim, pašvaldībām? Ko tas nozīmē Rīgas pašvaldībai? Nu, protams, ka šīs vairāk tādas sadraudzības līgumi, bet tas ir simbolisks žests, ka mēs esam, protams, gatavi atkal sadraudzēties ar šīm pilsētām pie nosacījuma, ja šīs pilsētas paši vairs neatbalsta savu asiņai no diktatoru. Un mēs atjaunosim šos līgumus vai pārliecināsim jaunas līgumus jau ar jauno Krievijas varu, un es esmu pārliecināts, ka tas ir vienkārši neizbēgami tā notiks. Ordeņu kapitāls ir lēms atņemt 3 zvaigžņu ordeni Krievijas miljardierim Piotram Avenam. Mēs viņu redzējām fotogrāfijā sanāksmē pie prezidenta Putina. Viņš tur arī sēdēja. Un starp citu, ģenerāla prokuratūra ir lūgta pārbaudīt, vai ir pietiekams pamats Avenam atņemt arī Latvijas pilsonību. To ir lūdzis konservatīvo partijas deputāts Juris Jurašs. Jūs nostāju šajā jautājumā? Atbalstoši. Atbalstu. Tātad jūs uzskatat arī, ka Piotram Avenam jāatņem Latvijas pilsonību? Nu, es viņu redzēju televīzijā pie sēžam blakus Putinam. Man to pieteik. Jā, vai starp citu politiski jūsu apvienībā ir tāda vienprātība šajā jautājumā? Ziniet, es teikšu godīgi, es pēdējās dienas esmu vairāk strādājis tieši Rīgā, lai izveidotu šo Rīgas vienotu atbalstu centru Ukraiņu iedzīvotājiem un lielajā politikā tik daudz man nav bijis būt, bet es esmu visai droši, ka mums ir vienots redzējums šim. Sarunas noslēgumā par pavasaru un skatu Rīgas ielās vai Rīgas domas vadība šobrīd ir apmierināta ar esošo situāciju, tas, ko var redzēt uz Rīgas ielām, nu, kontekstā ar bedrītēm. Rīgas vadība būs apmierināta tad, kad bedrīšu tur vairs nebūs. Kad tas būs? Lai pilnībā viņas aiztaisītu cietu, tad karsta asfalta metode ir tikai sākot ar 1. maiju, līdz tam mēs viņas lāpīsim ar augstu asfaltu, tā kā tas ir paredzēts visos normatīvos aktos. Diemžēl vēl liela mīnus ir gaidāmi, tā kā augsta asfalta metode šobrīd ir vienīgā. Jā, cik daudz naudas jau ir iztērēts bedrīšu labi? Pārāk daudz, bet tas ir 500 līdz 600 000 mēnesī visai ceļu uzturēšanai. Vai pret Rīgas domu ir vērsušies arī autovadītāji, kur ir parstuši riepas un tā tālāk? Un vēlas atlīdzību? Parasti pie mums tad vēršās apdrošinātāji. Jā, bet ir šādu gadījumu. Es pieņemu, ka ir, es godīgi sakot, nevarēšu jums atbildēt. Jā, pavisam īsi vēl ir izskanējis arī par to, ka Rīgas tilti, atsevišķi tilti ir nu, tādā nelabā stāvoklī, lai neteiktu vairāk, kas tur ar tiem lielajiem remontiem. Gaidām valdības lēmumu, bija tikšanās ar premjeru, un es vēl negribu nekādas priecīgas ziņas teikt, pirms nav valdības lēmums, bet ir pozitīvs signāli, teiksim tā. Un kad šis lēmums varētu būt? Jo ātrāk, jo labāk mums līdz 25. Gadam vienkārši tas ir jāizdara. Sekosim līdz, protams, paldies šorīt par sarunu. Paldies liels. Mārtiņš Staķis, Rīga.